Grupējums tirgojas visdažādākās narkotikas – gan psihotropās vielas stabilitēs, gan kokaīnu un marihuānu. Tas viss tiešsaistē. Pasūta un saņem paciņu kādā norunātā vietā nevienu cilvēku nesatiekot. Iepriekš valsts policija stāstījusi, ka šādu tirgoņu darbību ir sarežģīti apturēt, bet tagad par vienu grupējumu mazāk. Šīs narkotikas bija plānotas tirgot Telegram grupās. Valsts policijai kratīšanas laikā izdevās izņemt vairāk nekā 7 kilogramus dažādu narkotiku. Aizturēti 11 cilvēki, visi Latvijas pilsoņi un tādi, kuriem nav iepriekš bijusi saistība ar kriminālo pasauli. Policija divus mēnešus iesaistot desmitiem cilvēku strādāja, lai izpētītu, ko šie tirgoņi dara un kā. Sākotnēji krimināla procesa tika sākts par narkotiku izplatīšanu Rīgā. Drīz vien tapa skaidrs, ka viņi tirgo visā Latvijā. Tas, kas bija ārpus ikdienas, tie laikam ir divi mēneši pavadīti darbā visam birojam, ieguldītas simtiem darbu stundas, negulātas naktis un... kas varbūt būtu neiekdienis, veikta noziedzīgās darbības kontrole sadarbībā ar tiesu, ar izmeklēšanas tiesnešiem, kas veic arī lielu atbalstu šajā krimināla procesā. Narkotika ekspertīze vēl turpinās, bet apsūdzības uzturēšanai jau pietiek. Apsiprināts, ka no izņemtajām vielām ir 1,5 kilograms kokaīna, 0,5 kilograms amfetamīna, vairāk nekā kilograms MDMA tabletes un vēl citas narkotikas. Aizturēti visi iesaistītie. Policijā uzsver, ka šoreiz arī daudziem uzreiz piemērots apcietinājums – 8 no 11 aizturētajiem. Kā izdevās gūt nepieciešamos pavadienus, mums neatklāja. Vai kopš Telegrama īpašnieka aizturēšanas ir kaut kas mainījies un vai viņi sadarbojās, palīdzēja kaut kādā veidā pati Telegrama platforma šajā gadījumā? Šajā gadījumā nē, bet cerams, ka turpmākajās operācijās iespējams sanāks ar kaut kādu labu rezultātu vainagoties. Neraugoties, ka tirdzniecība tiešsaistē izmantojo Telegram, ir diemžēl samērā draudzīga vide nelikumīgām darbībām, policijā uzsver, ka tāpat pa īstam paslēpties noziedznieki nevar. Arī tad, ja viņu dzīvesveids un personība nerada aizdomas par iespējamiem likuma pārkāpumiem, kā tas bijis šajā reizē. Pirmspusē pat neizskatās pēc kaut kādā narkotisko vielu tirgotāju, dzīvo ikdienišu dzīvi, bet aiz tā piesaga veids noziedzīgos nodarījumus. Pa dienu iet uz darbu un vakarā tirgo narkotikas? Tieši tā. Tāds arī tās darbības ir. Vien daži no aizturētajiem bijuši iepriekš sodīti. Par to, kāds kuram varētu būt sots, vēl esot pāragri spriest. Bet neapšaubāmi, ka vairākumam draud brīvības atņemšana. Iespējams pat līdz 15 gadiem cietumā. Dāvids Fredenfalds, Mārtiņš Avots, Latvijas televīzija.